Re, viss ēters ir te! Klausam un mēģinājums. Režisora Madara Dišlera, kuras spēle filmu Paradīze 89 pirms trim gadiem kinoteātros noskatījās vairāk nekā 53 tūkstoši skatītāju, sākusi darbu pie sešu sēriju filmas par diviem senioriem – Arčijs un Nellija, jeb kā uzlabot dzīves kvalitāti un nodzīvot līdz 100 gadiem. Ideja radās pirmās pandēmijas laikā, tad, kad bija arī mājasēda, un es domāju, ka varētu kaut kā palīdzēt cilvēkiem šo laiku pārvarēt un mācoties ārstniecisko masāžu, kas arvien vairāk saprata, cik tas ir interesanti, cik mūsu organisms ir kolosāla mašīna un ka ļoti daudz lietas mēs varam darīt paši, lai justos labi. 6-15 minūšu sērijas bez dialogiem, bet ar komiskām situācijām un animācijas papildinājumiem izstāstīs sirsnīgu stāstu par diviem pensionāriem, kuri pamazām atrod ceļu uz jaunu draudzību. Galveno varoņu Nellijas un Arčija lomās jaunā Rīgas teātra aktrise Regīna Razuma un igauņu aktieris Tonu Oju. Nellija ir sieviete labākajos gados, kas savā dzīves posmā pārvēršās un to par vien gudrāk un gudrāk transformējās, kā jau tagad tas domājošiem cilvēkiem ir jādara. Es znots Nellijai, pēc paskatu jau redzēt, ka viņš nav biroja klirks. Mūsu ģimenīte ir tāda, kas pārtiek no laimes un no mīlestības. Filmas producentes Alises Ģēlzes radošajā kontā ir tādas spēlfilmas kā Es esmu šeit, Paradīze 89 un Oļeks, kas savulaik pirmizrādi piedzīvoja Kannu kinofestivālā un guva starptautisku atzinību daudzos festivālos. Jaunais projekts top sadarbībā ar Latvijas televīziju un ar Valsts kultūra kapitāla fonda programmas Kultūrēlu padbalstu. Neskatoties arī uz kaut kādiem tādiem finansiāliem ierobežojumiem un arī to steidzīgo laiku, kādā mums ir jāvērst šis projekts, mēs tomēr ļoti gribējām saglabāt to sajūtu, ka tas skaties īstu filmu, ne tik daudz varbūt tās to klasisko TV sēriju formātu. Plānots, ka daudzsērija filmas pirmizrāde varētu notikt jau šī gada Ziemassvētku brīvdienās Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Aneta Lesīte, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.